Cik dzirdēts, Bukarts mauc pa aptuveni 12-15 tūkstošiem mēnesī. Nu, ne jau netīšām viņu laiž laukumā. Nu, tomēr NHL strādā daudz zinošāk, Džeki, par mani un tevi un jums skatītāji. Es nezinu, vai tas dzirdējis, bet ka NHL ir, nav pieņēmuši tādu lēmumu vēl, bet ka viņi plāno pārēt nevis uz punktiem, bet uz procentiem, līdzīgi kā basītī. Wow, pilnīgs kosmos. Jacks Hughes šobrīd 2,2 punkti spēlē. Nu, tā kā viss cieņa, viss cieņa. Es domāju, viņš tur ar McDavidu konkurēs uz balvām. Un ne jau Rudolfs Kalvīts izdomāja no zila gaisa, ka viņam ir trauma. Ne, protams. Esiet sveicināti atpakaļ podkastā Ripa vārtos ar mūsu draugiem no Sinotip. Esam jaunā lokācijā, esam jaunā studijā, tā kā, man liekas, pilnīgi tā kā refrešiņš, pilnīgi jauna enerģija, jauna aura, tieši tā. Ar jums Rojs un Dāvis. Jā, tā kā, nu, es domāju, šodien mums ir daudz ko runāt, daudz ko apskatīt, daudz ko padiskutēt. Es domāju, sākumā, pirms mēs ķeramies pie hokeja tēmām, pasakam paldies par, nu, aktivitāti komentāros pagājušajai epizodē. Mēs tik turpinām. Mēs atvērām, ka mums viņš šobrīd ir vaļā. Matīs Braņikovs mūsu domas par Dinamo un viņu devumu Latvijas hokejam, tā būs atsevišķa epizode, mēs jau vienojāmies aizkadrā, tā kā šī ir ļoti interesanta tēma. Par Dinamo papļāpāsim, jā. Mums vispār ir par bērnu hokeju mums būs atsevišķa epizode par Dinamo, tā kā jā, mājasdarbs zināms. Jā, atstājiet arī komentārus, jo rekur mums ir sanācis tā, ka mēs te sāksim bišķīt strādāt attālināt un braukt kaut kur projām, tā kā epizodes ar aktuālajām tēmām būs bišķi mazāk, būs vairāk tādas garas diskusiju veida tēmas par lietām, kā jūs komentāri. Tāpēc, jā, šī tēma no Matīs Baraņikova, paldies, būs, piefiksējām. Tālāk mēs redzam. Cik dzirdēts, Bukarts mauc pa aptuveni 12-15 tūkstošiem mēnesī. Lisijs Trollis, mūsu viens no aktīvākajiem. Jā, mūsu viens no aktīvākajiem komentētājiem. Tā kā Lisi, ļoti interesants info. Mēs nevaram neapstiprināt, ne noliekt, bet nu, zinot Šveici, varētu arī dīri tā būt. No, es pie sevis biju domājis, ka ir vairāk. Vēl vairāk. Es tā biju vizualizējis. Iecerējis. Iedomājis, jā. Bet tāpatās, nav slikts dīls, teiksim. Nav slikts dīls un rēķina to, ka viņam ir līdz janvārim. Jā. Jā, tā kā, nu, laiks jau pieradīt, cerams, ka viņš tur plēsīs kārtīgā posteņa arī tālāk. Tieši tā, tieši tā. Tā, viņam kas mums tad vēl? Tur ir kāds ierakstījis par Stokholmu vēl. Jā. Paskaidrosim, kas mums tur ierakstīja. Stokholma nebūs. Nu, es tā pieļauju. Niks kāds? Nē, Rimants Briedis. Rimants Briedis, respektīvi, Stokholma bija domāta, ka Majons intervija. Jā. Tāds bija domāts. Jā. Bet es plānoju atkal lidot turien. Tā kā, jā, nu kas, varam jau kaut ko uzstumēt. Jā, mēs jau zin, kā liels podcasts sūtam Dāvi izbraucienos, komandējumos, tā kā viņam ir komandējumos dodoties papildus uzdevumi, ne tikai tiešie darba pienākumi, viņam ir pienākumi arī pret šo podcastu, pret mani un jums, tā kā varbūt kaut ko izcepsim, sasmūrēsim. Viņš ļoti iespējams arī mājā lidos pie manas ciemos, tad arī. Jā, varbūt mēs viņu nebūsim dzīvajā. Uz ilgāk nekā 15 minūtēm. Wow, tas būtu nice. Tas būtu nice, bet mēs neko nesolam, mēs tikai tā ieskicējam potenciāli. Kamēr viņam vēl nav avio biļetes, tikmēr labāk nesolam. Bet ļoti iespējams. Jā, tālāk tur komentārs ir Subaru man. Subaru vīrs iekomentējis. Nu, pirmkārt, Balinskim NHL jāpieredz sevi kā lieliskam aizsargam, un pēc tam tikai uzbrūkošajam aizsargam skriet. Uzreiz debijas spēlē no trešā virknējuma uz pretinieku vārtiem kaut kā pat nebūtu ētiski. Nu, tas ir viedoklis, es domāju, bet es domāju, ka arī Florida Panthers zina, ko viņi parakstīja. Viņi zina, kāds ir Uvis Balinskis. Es nedomāju, ka viņi viņam uzspiež ļoti mainīt savu spēles stilu. Es domāju, viņš ir paņemts tieši savu kvalitāšu nu, dēļ, tāpēc, ka viņš ir tas, kas viņš ir, ka viņš skrien uz priekšu, viņš met pa vārtiem. Jā, varbūt tur tie mīnusiņi krājās bišķīt vairāk nekā gribētos, bet... Mēs jau iepriekšējā epizodē, man liekas, pieminējām, kas arī apstiprinās ar šo te Subaru vīrieti, ka līkni iet uz augšu, laika spēles laiks palielinās, ir pozitīva tendence, tā kā visi kārtībā. Jā, visi bet, nu jā, diemžēl, varbūt sliktā ziņas ir tāds, ka savainotie aizsargi ir vien tuvāk un tuvāk ir atgriešanās sastāvā un arī uzsāk jau arī slidošanu, tā kā redzēsim, cik ļoti viņš būs aizlicis par sevi vārdu un atstājis iespaidu.
Jā, pa Bilinski gan jau vēl atgriezīsimies. Jā, arī kur uzreiz nākošais atkal Subaru mēnesis. Nu, 17 minūtes, tas jau ir gandrīz periods manā skatījumā priekš aizsardzības spēlētāji, kurš vispār nav draftēts, kuram pat vienu spēli pamatsastāvā negarantēja. Nu jā, mēs jau to arī sakam, ka 17 minūtes nospēlē, tas ir apsveicami, tīpaši no trešās maiņas. Un es domāju, ka nu, ne jau netīšām viņu laiž laukumā. Nu, tomēr NHL strādā daudz zinošāk, Džeki, par mani un tevi un jums skatītāji. Tā kā, skatītājiem nē. Jā, nu, varbūt, ka, jā, varbūt kāds mūs te skārās lielais eksperts. Bet, nu jā. Un tad atkal mūsu viens no Matīs Baraņikovs atkal uzdev jautājumu par Latvijas virslīgu. Un tur arī tur tāds pilnīgi garš komentārs, tur jau gandrīz tā kā paragrāfs ir uzrakstīts. Kas ir milzīgs paldies, jā, paldies. Mūsu, kā Niks kāds šim cilvēkam. Matīs Baraņikovs. Matīs, liels paldies par komentāru. Jā, nu tā kā, jā, ļoti izsmeļošs komentārs. Es domāju, tas arī ir nu, tāds diskusijas vērts par to, par rezultātiem graujošajiem, ko mēs redzam ik pa brīdim virslīgā. To, ka arī Lietuvas un Igaunijas komandas bieži vien nesastāda tik liela konkurenci, kā gribētos. Protams, Kaunas City varbūt nav tas piemērs, jo Kaunas City, man liekas, ka tieši ir bišķīt saņēmušies. Viņi tur ir tuvu prizmē, ja nemaldos. Mēs pieskarsimies. Nu jā, mēs pieskarsimies virslīgai un tad mēs arī, es domāju, pieskarsimies arī šim komentāram, jo nu vismaz tā kā es tā novēroju, ka veidojas tas noslāņojums saucamais, ka ir tās top komandas, tad ir tas dīvainais vidusslānis, kur cīnās par kaut kādu play-offiņu un vispārē, un tad ir, nu, vienkārši kas atnāk paslidot, jā. Labi, nu tie ir komentāri mūsu pēdējai epizodē, es domāju, nu ko. Mēs ar Rojas sakam liels paldies, jā, turpinām komentēt, jā, kā jā. Redzam, ir… Divas tēmas jau mums ir pierakstītas no lielajām veselām epizodēm par bērnu hokeju un par, kas bija otrs, par Dinamo. Jā. Dinamo pienesumu kopā Latvijas hokejam. Divas tēmas ir, noteikti rakstēt vēl, jo mums vajag īstenībā vairākas epizodes ierakstīt tā, lai jums būtu materiāls, ko patērēt. Mm. Un šādi jautājumi tiešām mūs uzvedīja uz kaut kādām jaunām idejām un potenciālām epizodēm. Tā kā paldies. Paldies, nu ko, ķeramies klāt hokejam? Ķeramies klāt. Nu, es domāju, uzmetam acis NHL, nu, kamēr mūsu latviešu balliņiem iet kā iet, nu, nevienu laikam ar teicamām sekmēm nevar apsveikt, bet es domāju, varam pieskarties kopumā NHL. Es domāju, pieminēšanas vērts ir, nu, ja mēs skatāmies tieši no komandām, jā. Kur nav tikai latvieši, tas, ka Bostonas Bruins 9 spēlēs ir paspējuši izcīnīt 8 uzvaras pamatlaikā, nu, kas jau ir, man liekas, ļoti apsveicami. Nu, tā, tāds, nu. Nu šeit man ir pārsteigums skatoties tabulā, ka Detroit ir otrajā vietā. Jā, tas ir austrumu atlantiskajā divīzijā. Jā, un tad uzreiz, bet starp citu konferencē viņi arī ir trešie. Jā. Un tur uzreiz sako nākamais milzīgais pārsteigums man 4. Vietā Montreal Canadiens. Esam vairākas reizes teikuši, tas nav sprints, tas ir maratons. 82 spēles, jūs vienkārši es dažreiz nesaprotu. Vai cilvēki vispār aizdomājas? 82 spēles, ko tas nodara īstenībā ķermenim un sportistam? Tas ir crazy. Vispār veselībai un ne tikai fiziskai, bet arī mentālajai. Tas ir reāli maratons. Un, es apbrīnoju tos spēlētājus, kas izvelk šīs te visas. Un tad vēl vairāk paliek, man liekas, nozīmīgāk tie Ironman strīki, nu, jeb tie, kas nospēlē spēles pēc kārtas, kā bija Phils Kessels, Kārlis Krastiņš un citi, nu, tiešām varoņi, kas spēja ģepties pēc kārtas un ar sāpēm un ar traumām iziet laukumā un performēt, un tiešām labi performēt. Tā kā jā. Es nezinu, vai tas dzirdējis, bet ka NHL ir tā kā nav pieņēmuši tādu lēmumu vēl, bet ka viņi plāno pārēt nevis uz punktiem, bet uz procentiem, līdzīgi kā Basītī. Oh, Basītī arī, man liekas, bija uz procentiem, ne? Nē, nu skaita arī uzvars, man liekas. Nu jā, bet te, piemēram, skaita punktus, un viņi tur ir diskutējuši, ka viņi nākotnē. Kā tad skaitīs nākotnē? Papildu laika uzvaru kā pusprocentu? Nu, tā kā, nu. Tas ir labs jautājums. Respektīvi, esmu dzirdējis, ka tādas diskusijas viņiem ir. Okay, labi. Es gribētu palikt pie punktiem. Man patīk tā veco laiku punktu skaitīšana. Un nu jā, nav nevainas. Tātad Austrumu konferencē mēs izceļam Boston Bruins, Montreal Canadiens, Detroit Red Wings. Manuprāt, arī ir pārsteigums tomēr. Jā, un mūsu Detroitas Red Wings, jā. Mūsu pārstāvētā komanda Buffalo Sabres 10 spēlēs 5 uzvaras, 5 zaudējumi. Nu, uzvaras tieši uz pusēm. Jā. Un, nu, viduvēji. Columbus's Blue Jackets 9 spēlēs mēs kaut ko saspēdījām. Atvēru Columbus's apģērbu. Blue Jackets 9 spēlēs tikai 3 uzvaras. Nu, pamaz, bet, nu, vēl sliktāk iet. Nu, tas bija prognozējams. Nu, jā. Diemžēl. Jā. Ja būtu citādāk,
tas būtu pārsteigums. Jā, nu un Pittsburgh Penguins ir vēl švakāk. Tad, kas, manuprāt, ir bišķīt pārsteigums, Pittsburgh Penguins 9 spēlēs spējuši izcīnīt tikai 3 uzvaras. Nu, laikam, nu, ja tā varētu teikt, nu ko, Crosby, Malkina era ir iet uz beigām, lai tā... Nē, noteikti nē. Viņi nospēlējuši tikai 10% no sezonas. Vēl 90 jāspēlē, es domāju, tur tā tabula tu saki, ne tikai apgriezīsies otrādāk vēl, bet tur... Viss vēl izmainīsies. Jā, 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 noteikti. Tu saki, ka vēl par agru nokasīt Crosby un Malkinu? Es domāju, ka noteikti okay. Crosby, Malkinu, tur ir viss stīgā, tā teikt. Mm. Nu, tad rietumu konferencē Vegas Golden Knights 10 spēlēs 9 uzvars. Pamatlieka. Pirmajā vietā, jā. Nu, tas arī nav pārsteigums pagājušā gada čempionu. Jā, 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 un laikam viena uzvara, nē, nā, tā nav laikam uzvara, tas ir viens zaudējums papildu laikā. Jā. Tā kā 10 spēlēs 9 uzvaras izcīnīt, nu, tas neslikti, ir ne? Tāds kausa aizstāvēšanas process ir iesācies diezgan jaudīgi. Nu, un viņiem uz papēžiem ir Colorado Avalanche otrajā vietā ar 14 punktiem, 9 spēlēs 7 uzvaras. Nu, Vancouver Canucks varbūt ir augstāk nekā kāds nekā sākotnēji prognozēja, bet nu, tā kā mēs teicām, ir sezona ir tikai sākumā. Vancouver Canucks 9 spēlēs 6 uzvaras, 2 zaudējumi un 1 zaudējums overtaimā. Nu, kas mani pārsteidz atverot šo Western Conference daļu, jā, ir Anaheim 6. Vietā. Mm-hmm. 6. Nu, vispār nebija gaidījis, ka viņi tik augstu varētu uzkāpt, bet... Kā jūs teicu, 10% no sezonas nospēlēt, tur viss vēl mainīsies. Mm-hmm. Nu, interesanti, man liekas, ir tas, ka Edmontons Oilers ar varētu teikt, ka vienu no, ja ne pašu labāko spēlētāju, Connors, un arī viņa, nezinu, Robins Batmanam vai Batmans Robinam, kurš tur ir kurš, Draisaitls, tikai 8 spēlēs, 2 uzvaras tikai izcīnīts. Nu, vaišs sākums sezonai. Nu, viņi ieskriesies, arī esmu pārliecināts. Viņi ir... savas konferences noteikti fināla play-off spēlēt. Nu, nevis spēlētāji, bet komanda. Nu, cienīga komanda, jā, teiksim tā. Šobrīd rezultāts varbūt to neatspoguļo. Blakus tieši Edmontons Oileriem arī viens pozīcija augstāk. Chicago Blackhawks, nu, kas ar jauno Bedārdu, ar kuru bija hypes un kā. Nu, skatīsimies, vai kur Bedārds pagaidām. Nu, nevēl komandu aiz ausīm uz augšu. Nu, tā kā... Timsen, viņš tāpatās tur iemet tos gols pa punktiņam spēlē salas. Mm. Man sāp sirds par San Jose Sharks. 9 spēles, 1 punkts. Tas ir sāpīgi. Mm. Otrajā konferencē pingvīniem vismaz 9 spēles, 6 punkti. Bet, nu, šārkiem jāsaņemās bišķīt. Mm. Kaut gan es pat neredzu, zin kā Čikāga, ja viņi tur iegulda jaunajos, viņiem ir pārmaiņas. Bet tāds San Jose Sharks, viņi arī ir pārmaiņu laiks, bet nu neredzās tas, ka tas varētu aiziet kaut kā. Tam kaut kur, jā, gaisma tunai galā ir ļoti blāva. Es domāju, ja mēs pieskaramies tieši no spēlētāja viedokļa, punktu ziņā jāizceļ noteikti Jax Hughes, 8 spēlēs 18 punkti. Tas jau tādi kā video spēļu NHL uz PlayStation tādi statistika, kur 8 spēlēs 18 punkti. Jāizceļ, ka tie ir 5 vārti 13 piespēles. Nu, patiesas komandas spēlētājs, ja to tā varētu nosaukt. Tas ir ļoti labi, ļoti labi. Otrajā vietā Vancouverās tieši līderis Elias Petersons, 9 spēlēs 16 punkti. Jā, nu, ko vēlētos, kas man īstenībā pārsteidz to, ka Boston Bruins kā komanda zaudēja vienu no līderiem Patrice Bergeron, ilgadējo komandas vienu no līderiem, vienu no pirmo maiņu centru. Bet komanda tās, ka nebuksē pagaidām. Vispār nebuksē. Nu, arī Krejčī, respektīvi, viņiem aizgāja 2 centri. Un šogad tās lomas aizstāja Zaka, vai es nezinu, kā viņš par izrunājās. Man liekas, viņš ir Čehs un Koils. Mm. Nē, nu, interesanti. Un viņiem ir jaunais centrs vēl. Uz burtu uzvārds bija, bet neatceros. Mm. Tas ir jauns Džeks 19-20. Mm. Protas. Kaut kas tāds bija. Atvainojies, nepareizi zināju viņu zvēt. Bet NHL ir interesanti iesācies. Interesanti ir tas, ka ir šie te pārsteigumi. Un tāpēc jau šis te sports ir interesants. Runājot par latviešiem, vai tu vēl kaut ko gribēji? Nē, man bija interesants. Mēs pieminējam to, ka Edmontons Oilers ir iesākuši vāju sezonu, bet Leons Draisaitls 8 spēlēs 13 punkti.
Nu, bieži vien es tā skatos, ka varbūt tā sapratne par kas ir daudz, kas ir maz, nu tā kā man jau bieži vien liekas, ka punkts spēlē jau ir, nu tā kā labi, tīpaši NHL, bet nu rekord Džeki met pa, nezinu, 3-4 punktiem spēlē, tā kā pilnīgs kosmos un dažreiz tu aizdomājies, cik īstenībā viņi tad ir labāki par to vidējo NHL spēlētāju, un tad katra tā superzvaigznes vērtība komandā tiek palielināta. Nu tā, ka ja tev ir spēlētājs, kurš var gūt vairāk par jau gūst punktu spēlē, tas jau ir labs spēlētājs. Ja tev ir spēlētājs, kurš gūst aptuveni 2 punktus spēlē, nu tas arī ir, nu tā kā, nu diezgan nereāli. Ja tev ir Jets, kurš gūst, nu vidēji vairāk par 2 ar kaut ko punktiem spēlē, jā. Nu tā kā wow, pilnīgs kosmos. Jack Hughes šobrīd 2,2 punkti spēlē. Nu tā kā viss cieņa, viss cieņa. Es domāju, viņš tur ar McDavid konkurēs uz balvām. Un atceros, ka sākumā vēl bija visi komentāri par to, ka viņš ir par mazu, ka viņam auguma dotības nav. Nu tā kā līdzīgi kā Bedārdam šobrīd, ka daudz saka, ka viņš ir par mazu, un viņa tas, nezinu, auguma parametri ierobežos viņa spēju performēt un gūt rezultātus un panākumus un statistiku vākt. Tā kā interesanti pasekot līdzi. Tieši tā, nu, par latviešiem NHL, tātad es esmu atvērts tieši Balinski, divas spēles, tātad kopā viņš nopelnījis -3, un jā, nospēlējis 15 minūtes abās spēlēs, 3 spēku paņēmi un 2 bloķētu metienu, kas ir arī ok, tas mīnus, nu, tas mīnus viņš gribētos, lai ir tomēr izvēršās par plusiņu. Girgensons turpina savas gaitas spēlē salīdzinoši maz. 12 minūtes, 14 minūtes. Viņam vismaz ir 0 lietderības koeficients šonedēļ. Nu, kopā. Pa to nedēļu. Kopumā viņš ir izgājis uz 0, cik es skatos. Jā, jāpiemina, Teodors Bļugers vēl nav aizdīts. Nav pirmo spēli Vancouveras komandas sastāvā. Nu, novēlam ātri atgriezties. Tomēr, zin kā, sezona iet uz priekšu. Un man, cik es sapratu, viņam ir 1 gada līgums. Tā kā, nu. Ienāc Sinotip LV. Esi kopā ar uzvarētājiem. Nu, viņam katru dienu būtu katra diena būtu tā, kad viņš varētu tā kā debitēt. Day to day, tā kā tas saucamais. Bet es nesaprotu, kas tur tāds ir iebuksējis. Nu nekas, jā. Merzļīkins, viena spēle, 87% atvairītais, diemžēl, neuzvarēja Dallas, viņi zaudēja 3-5. Kā jau mēs minējām, man liekas, zem 90 jau ir atvairīto metienu procentu, tas jau ir slikti. Un, būtu jāuzlabo, jā, būtu noteikti. Jā, Elvim 6. Spēlēs vidē ielaist 3,14 ripas, atvairīts 89% metienu. Tā kā, jā, izcīnīts 2 uzvaras, 2 zaudējumi un 2 tā kā, overtime. Nu, tas tā, ātri ejot cauri NHL-am. Jā. Par Šilu es dzirdēju lasīt, kad šis esot nomainīts pēdējā spēlē. Jā, nu, graujošā. Diemžēl izsaka, ka tas varbūt labāk nepieminēt šo, šis ir sāpīgs. Nu jā, nu diemžēl Šiluvam varbūt tā sezona nav iesākusies, kā mēs gribējām, kā visi cerējām pēc tā brīnišķīgā snieguma pasaules čempija. Sezona ir iesākusies diezgan nu slikti, ja neteikt vairāk. Jā. Nu, bet, zin, tā kā mēs minējam, arī AHL-ā, tāpat kā NHL-ā, sezona ir gara. Jā, Šilovam ir 6 spēles, vidēji 3,97 ripas ielaistas, tā kā tas ir diezgan padaudz, un atvairīto metienu procents ir 87%. Tā kā, jā. Nu, līdzīgi kā Elvim. Jā, nu, tuvu, jā. Otrs mūsu AHL spēlētājs ir Raivs Ansons, nav aizdīs, vēl joprojām traumēto spēlētāju sarakstā, tāpēc nu, redzēsim. Tā, novēlam veiksmi. Sezonas sākums varbūt nav tas labākais, bet nu, maratons, ne sprints, maratons. Tieši tā. Tā kā jā, labi. Nu, es domāju, ka NHL-am mēs esam pietiekami pieskāršies. Nu, ko metamies otru pus dīķītim? Bet interesanti, tu pats sako NHL-am, skaties spēles? Godīgi nē, nu, tāpēc, ka man nepatīk tas, ka tas viss ir naktī. Nu, tomēr mēs esam darba ļauži, un kuriem jāiet uz darbu. Un jāskatās, protams, highlight un kaut kāds statistikas tiek paskatīts, bet nu, pagairām neviena spēle neesmu noskatījies no zvana līdz zvanam. Līdzīgais. Nu jā, bet nu, zin kā, toties es varu lepoties to, ka es skatos Latvijas virslīgas spēles. Tā kā. Jā. Vakardienas skaties? Mēs pēc tam pieskarsimies virslīgai, bet vakardienas skaties? Nē, vakardienas tieši neskatījos, jo man pašam bija spēle. Tā kā, jā. Bet vakar iemet? Nē. Par manu hokeja karjeru mazāk, bet es domāju, ka pieskaroties hokeja karjerām, kas ir tuvāk platuma grādos mums, Eiropā, es domāju, ka varam
paskatīties, kā mums iet. Mēs zinām to, ka Richards Bukerts jau pirmajā spēlē ar jauno Belbiene komandu Šveices augstākajā līgā paspēja atzīmēties ar vārtiem. Tagad pēdējās divas spēles bija klusākas. Tev ir ko piebilst? Jā, un ja mēs jau mūsu komentāros ilasījām, ka viņam maksā 15 līdz 20 tūkstošiem mēnesī. Nu, ja tā ir taisnība. Ja tā ir taisnība, jo jā. Jo nekur to īsti nevar atrast, bet ko es varu pieminēt ir, ka viņš pēdējo spēli spēlēja pirmajā piecnekā, kas ir forši. Vēl interesants info ir, ka viņam ir top 5 spēles laiks komandā, kas arī ir super. Un īstenībā viņš bija nospēlējis daudz, ko es tikai mēģinu atrast, bet 19 minūtēm, kas priekš Eiropas ir labs rādītājs. Īpaši, ka tu tikko pievienojies vēl komandai. Arī jā, un nu, no otras puses viņiem jau nav ko zaudēt tai komandai. Viņš jāliek iekšā, jāspiež no viņa ārā viss, ko viņi var izspiest. Bet, salīdzinot ar pārējiem latviešiem, viņiem Richards Bukerts spēles laiks viens no lielākajiem latviešiem. Vēl ir Freibergam, bet viņš ir aizsargs. Freibergs spēlē vēl vairāk. Jā. Nu, interesanti arī tas, ka nu, Bielbieni pagājušajā gadā uzvarēja nu, visā Šveices čempionātā. Šogad tā sezona iesākās netik labi un vēl pie tam ļoti traumu vajāta komanda. Jā. Tieši kāpēc, es domāju, arī Bukerts ir pievienojies tai komandai, vēl pie tam uz pārbaudes laiku pastīties, kā viņš iedzīvojās un kamēr pārējie apdziedē savus savainojumus, tāpēc novēlam viņam nostiprināties, iemest bišu vairāk punktiņus, bišu vairāk aizķerties, bet es domāju, ka tieši tas iegūtais spēles laiks jau arī ir kvalitātes apliecinājums un kaut kādā ziņā rādītājs tam, ka treners uzticās. Nu, es ceru, ka tas nav aiz neizbēgamības principu, jo nu, ja viss traumē, tad kādam ir jāspēlē. Es ceru, ka šis nav tas gadījums. Es domāju, ka tiešām viņš parāda to ar savu darbu un kvalitātēm. Tā kā, nu, tā cerams ir pozitīva zīme. Tieši tā. Viņam ir, tā teikt, dot iespēja pierādīt uz kam viņš, nu, savu vērtību. Jā, nu, jāpiemēt to, ka Traumaks Čehijā nestiprākajā komandā turpina mēs tiekšā. Viņš atvērēs, jā, prieks jā, par viņu. Jā, nu, tiešām liels prieks. Jāpiemin tie, ka, nu, ka tie goli tomēr tie daudz ir vairākumā. Gribētos vairāk goli vienādos sastāvos. Ko vēl mēs varam piebilst? Viņš ir droši vien viens no, tagad mums pagājas nedēļa, no iepriekšējās epizodes, tā sajūta nedaudz tāda kritusies, vairs nav uz to pozitīvo pusi, kaut kā nosēdies. Es nesaku, ka ir slikti, tas ir pilnīgi normāli. Vienkārši nav nevienam īsti daudz vārtu un piespēju šo nedēļu. Un tas ir normāli, interesanti, bet trauma, kam ir. Runājot par traumaku, izlasē viņš vēl pasaules čempionātos nav spēlējis. Šobrīd ir pirmā sezona atpakaļ Eiropā, no, kad viņš ir no Amerikas atgriezies. Nu, redzam, ka aizvada nu, vārtiem bagātu pagaidām sezonas sākumu Čehijas augstākajā līgā, komandā, kas nav viena no stiprākajām. Nu, tagad tuvojās izlašu pārtraukums. Vai tu domā, viņš būs nopelnījis izsaukumu uz pārbaudes spēlēm vismaz? Es domāju, ka, nu, piemēram, ja es būtu Harijs Vitoliņš. Es nesauktu nevienu no tiem, kas tika pie medaļām. Tādu traumu, ka nu, vot, viņš nekad nav bijis, varbūt viņu izsauktu. Nu, cerēsim, ja mēs ierakstam ceturtdienā, podcasts iznāk piekdienā, kas mums ir jāpiemin, un Latvijas hokeja federācija Twitteri, jeb X, ierakstīja to, ka Latvijas valstsvienības sastāvs tiks izziņots piekdien. Tu zinām, dienā, kad jūs klausāties, iespējams, nu, ja jūs klausāties izlaišanas dienā šo podcastu, tad Latvijas izlases sastāvs jau ir paziņots. Nu, es teikšu, ka Eduards Raumaks visticamāk tiks izsaukts. Nu, es ceru, es domāju, ka, ja tu runāji to, ka tieks izcīrība bronzas medaļas, ne, nu, nevajadzētu viņus izsaukt, varbūt es tev bišķi to oponēšu, bet tagad uzklaus man. Es domāju, ka piemēram tādam Mārtiņam Dzierkalam, kuram sezona varbūt neiet tik spīdoši, atnākt uz izlasi, bišķīt kaut kā restartēties, kaut kādu to pozitīvo vaibiņu noķert no nu, nezinu, saviem džekiem, tur, kur viņam īstenībā čempis bija normāls, veiksmīgs, kaut kādā ziņā nezinu, pozitīvismu ienestu atpakaļ tajā ikdienas dzīvē, īpaši viņam Zviedrijā neiet tik veiksmīgi, kā gribētos, jo nu, mēs zinām, ka nu, viņš mums ir vārtu guvējs, viņš ir punktu nu, tā kā vācējs, ja to varētu to saukt. Un, ja, tomēr Allsvenskas līgā nu, nē, viņš jau mums spēlē augstākajā Zviedrijas līgā. Spēlē, jā, Zviedrijas augstākajā.
Viņam tāpatās, pagājušajā nedēļā bija 12 spēles, viens nu jā, vārti. Šobrīd ir 14 spēlēs, viena gūti vārti, nu priekš leģionāru Zviedrijas līgā augstākajā, nu tas ir bišķīt pamaz. Cerams, ka varbūt, ja tiešām viņi izsauks uz izlasi, tas mazās pārbaudes spēles, kaut kāda atmosfēras nomaiņa, vides nomaiņa, jā. Atgriešanās mājās, viņi varbūt bišķīt restartēs, jo, nu, pamaz, pamaz. Nu, rekur, tieši redz vēl vien Krastenbergs, nu, tas arī varētu būt tikt izsaukts, bet jā, tikai tāpēc, ja viņš bez kluba. Jā, nu, tā kā arī pierādīt sevi, uzturēt sevi spēļu formā. Es domāju, ja es būtu Latvijas hokeja federācija un tieši Harijs Vītoņš, tas būtu tāds nu, draudzīgs gājiens. Nu, šis ir vēl viens izlases spēlētājs ar medaļu, kuram nu, noderētu šīs papildus spēles un kaut kāda, nezinu, formas uzturēšana. Jā, tieši tā. Es domāju, ka vēl skaļā, interesantākā, skaļākā informācija par šo nedēļu ir Zabūsovs. Jā. Ir devies uz Slovākiju un ir Daugaviņa komandas biedrs. Jā. Un vēl Binduļ. Jā, un pirmajā spēlē uzreiz atdzīvojās ar diviem vārtu gūmiem. Tas ir pavisam Nu jā, neticami. Jā, bet jāatzīst to, Prizmas aizbraucis Slovākijā un ievada divas vārtas. Turpinam gūt vairākus punktus spēlēt, tā kā es domāju, ka Zabusovs ir atradis savu vietu. Nu, kaut kādā ziņā, jo viņš arī pagājušajā gadā spēlēja tieši tajā pašā komandā. Starp citu, tu zinā. Viņš spēlēja tieši tajā pašā komandā. Jā, komanda ir bišķīt piemeklējušas traumas. Un tāpēc viņš tika piesaistīts, pārbaudīta vērtības. Es tieši lasīju to komandas relīzi, nu, es pārtulkoju Jā. No slovāku valodas. Tur bija tieši rakstīts, ka mēs ņemam pārbaudīt vērtību, kas jau ir sev pierādījis. Un, tā kā, es brīnos, ka viņi uzreiz viņu tā kā... Varbūt jau bija, mēs jau nezinām, varbūt tur bija pārunas, vienkārši Zabusovs pēc nu, diezgan veiksmīgas sezonas tajā komandā, esot varbūt kaut kādas, nu nezinu, prasības pārāk lielas veicis, nu kaut kādas, nu tomēr, ja ir laba sezona bijusi, tu tomēr gribi nu, samaksāt, nu bišķi vairāk, ka pieteiks, nē, un tad varbūt viņš nu, neparakstīja, un tad pazuda tā iespēja, un tad nu, bija jāspēlē Prizmā, kurā, nu, var teikt, viņš diezgan labi spēlē. Trīs latvieši vienā komandā. Tas gan ir, man liekas, retums. Retums un vēl pie tam nu, komandā, kurām ir augsti mērķi un būs ļoti interesanti pasakot līdzi, kā tieši Duklas komandai veicās. Nu, novēlam uzvaru un, domāju, uzreiz trīs čempioni vienā komandā. Jo pagājušajā gadā, kas mums uzvarēja? Čuksti uzvarēja Čehijas līgā. Jā. Tur bija daudzi. Mēs jau mēģinājām vienreiz nosaukt, tas bija sarežģīti. Toms Andersons, Smirnovs, nu tā kā mums bija pāris čempioni, bet iedomājies, mums būtu uzreiz 3-1, tas uzreiz būtu vieglāk mums sekot līdzi. Tas gan. Tā kā jā, bet ja es tev teiktu, ka Slovākijas rezultīvākais spēlētājs nebūs, kas, nu latviešu spēlētājs Slovākijas līgā nebūs Kaspars Dauguriņš, bet Haralds Egle, nu cik pārsteigts tu būtu par šādu faktu, jo nu Haralds Egle sevi, man liekas, vēl kaut kādā tādā skaļākā skatos nav pieteicis sevi Latvijas izlases kontekstā un varbūt viduvējiem Latvijas hokeja līdzjutējiem. Jo es tad, kad ieraudzīju, protams, ka es arī biju patīkami pārsteigts, negaidīt, jo es biju domājis, ka viņi tur citādākā secībā būs sarindojušies, bet man liekas, tas ir saistīts, to var salikt kopā ar mūsu to listi, līgu Eiropas, kā mēs likām. Tātad viņš pagājušajā gadā spēlējis Šveices otrajā līgā, kurā viņam 41 spēle, 51 punkts, kas ir ļoti labi rādītāji. Tas ir ļoti jaudīgi. Tad attiecīgi mēs ierindojām Slovākiju tā kā nedaudz zemāk par Šveices otro. Jā, tā bija. Tad attiecīgi varbūt tas ir likumsakarīgi. Es nezinu. Kā tas šķiet? Okay. Nē, nu, jā, laikam man tev jāpiekrīt tas līgu tops un mūsu tas izveidotais tas reitings. Kaut kādā ziņā paredz to, ka Šveices otrā līga ir maķinīta augstāka par Slovākiju, bet, nu, zin kā, gols ir gols arī Āfrikā, kā teica viens latviešu leģendārs spēlētājs. Tā kā, jā, ko es domāju, kopumā mums ir jāsaprot tas, ka, blīns aizvērt to, ko es gribēju atvērt. Nu, labi, okay. Svarīgi. Pazaudēju savu domu. Bet izglāb man. Viss kārtībā. Respektīvi, vēl, ko mēs varam izcelt, ka Jaks Gulvārds. Jā. Tikko pēdējā spēlē, starp citu, viņam tur arī punkti normāli krājās. Zīle spēlē, es skatījos viņu spēles laikus, tie gan varēja būt lielāk. Gribēt, nu, respektīvi, viņiem nav lielākais spēles laiks komandā, bet viņi tur ir top 4, top 5, kas arī, protams, ir apsveicami, bet nu, man jau gribētos, lai viņi ir tā kā top 2, top 2, abi 2. Dzirdēju ar atskaņām, top 2, abi 2, bet ir pirmās klases atskaņas.
Rīms tev iet šodien, jā. Jā, bet tie ir puiši, ko es gribu izcelt. Freibergs spēlē ļoti daudz savas spēles minūtes. Jā, bet Freibergam, diemžēl, 15 spēlēs tikai viens punktiņš. Nu jā, tā ir. Bet varbūt tas Roberts... nav viņa galvenais uzdevums laikam komandā. Tā ir, jā. Roberts Bukarts, nu, es pieļauju, ka tur komanda gaida gan jau no viņa kaut kādu vairāk efektivitāti, 14 spēles, 5 punkti. Viņš tur ir uguņojis visus iepriekšējos gadus, tā kā es domāju, ka punkti nāks. Mm-hmm. Nu ko? Es domāju, virzamies tuvāk Latvijai vai tev vēl kaut kas ir? Es domāju, ka virzamies par pārējiem, tur Ābols, Rūbīns, viss tur ir skaisti, puiši spēlē, kādā cita nākamajā epizodē pieminēsim, pastāstīsim vairāk par viņu statiem. Jā, mierīgi. Ābols, viņam ir stabila līkne, tur ir viss kārtībā. Mm-hmm. Par nu, jā, 14 spēles 9 punkti, normāli. Jā, nu labi, kustamies atpakaļ uz mūsu. Starp citu vēl mums bija... Balcers. Balcers. Bet, nu, Balcers bišķi pieklus. Jā, pēdējā spēlē pēdējā neatzīmējās. Spēlēs. Priekšpēdējā, man liekas, viņam bija piespēle. Bet tāpat tās. Viss ir viss feini. Jā. Nu, Cīrhi ir otrajā vietā tabulā, kas ir arī svarīgi. Jā. Labi. Nu, ķeramies Latvijai klāt. Nu, ko? Es domāju, šīs ir epizodes mīļākā daļa visiem. pilnīgi visiem, jo mēs mīlam virslīgi tieši tā. OHL notiek viss kaut kas. Es domāju, ka pieminēšanas vērts ir tieši, ka mēs runājam par Zabusovu, Prizma pazaudē vienu, nu, visrezultīvāko savu spēlētāju. Tā, un es domāju, tas arī bišķīt atspoguļojās uz rezultātiem, kur pieņemsim vakar, sanāk ceturtdienā. Jā. Nē, trešdienā. Pirmajā novembrī spēkojās tieši mums Mogo ar Prizmu. 7-2 uzvarēja Mogo. Kaut kādā ziņā varbūt tieši nu, tā punktu gūšana, tagad Prizmai varbūt bišķi sāks bremzēt. Labi, Prizmai vēl joprojām ir spēlētāji, kas var mest iekšā un ar Miķeļa pievienošanos tomēr ir Jā. Arī kvalitātes, kas tur ir, bet Zabusovs, nu, Zabusovs ir Zabusovs. Nu, vakar arī Jānis Auziņš nebija vārtos. Varbūt tu zini, kas viņam ir, viņš kaut kā pēdējās. Mikro traumiņa, viņš spēl... bija pa doma, ka viņš spēlēs vakar. Mm. Jā, jo pēdējās spēles nav aizvadījis, un tad uzreiz Prizmai vairāk vārti birst iekšā. Tieši tā. Prizmas vārtos, jā. jā, uzsver. Bet spēle gāja līdzīgi īstenībā. Mm-hmm. Prizma pirmie guva vārtus, un tur gāja sākumā līdzīgi līdz man Belsamot otrā mm-hmm. periodu vidum. Un tad Mogo mm-hmm. uzplēs maisam galu vaļā, un tad tur sāk birst iekšā. Vēl, kas man liekas interesanti no rezultātiem, tieši vakar arī 1. novembrī RVL Enerģija Lietuvā spēkojās ar Kurbadu. Nu, 3-4, tikai Kurbads uzvarēja 4-3. Nu, tā kā diezgan līdzīga spēle pēc rezultāta. Kas man liekas ir varbūt jāpiemina, ir tas, ka man liekas, ka tieši tie izbraukumi darba dienās Latvijas čempionātā, īpaši latviešu komandām, ir kaut kādā ziņā bīstamāki, nu, izņemot varbūt kaut kādu Zemgali, nu, kas tiešām, un, kur spēlē maz cilvēki, kas Jā. Kaut ko papildu dara hokejam. Tāpēc, man liekas, ir jāņem vērā tās izbraukuma spēles, it īpaši darba dienu vakaros ir grūti. Es domāju, tādām pusprofesionālajām komandām, kuras tomēr, būsim godīgi, ir lielākā daļa no Latvijas Baltijas čempionāta komandām, jo cilvēki papildus strādā, ir cits nodarbs, nu ne tikai 100% veltīt dzīvi hokejam, un tad tie darba dienu vakara izbraukumi uz Lietu, uz Tallinu, ir tie, man liekas, kuri bišķīt grūtāk saņemties un varbūt, nezinu, nofokusēties un arī performēt, jo atkal izbraukuma diena, darbadienas vakars un latviešu komanda kā Kurbats, kas tomēr ir viena no top komandām Latvijām, nu, ja tā varētu teikt, pamocās, nu, tā kā. Es gribu, jā, papildināt tevi, kaut vai iedomājoties, kad cilvēkam jāiet uz darbu un vakarā jābrauc uz Lietuvu, nu, viņš ceļās savos septiņos, aiziet uz darbu, pastrādā, un tad viņš skrien uz komandas autobusu trijos. Nu jā, un tāpēc es saku, nu, un pēc tam aizbrauc vakarā, izkāp no autobusu, un viņiem ir jākapā pret lietuviešiem, kas ir, nu, tomēr, kur ir izgulējušies? Izgulējušies, varbūt arī pastrādājuši un atnākuši pataisnos hali, bez tā sēdēšana autobusā un bišķīt, nezinu, iesērēšanas, iestagnēšanas. Tieši tā, es domāju, ka tas spēlē savu lomu. Jo profesionālāks hokejs, jo lielāk loma šī te mazā detaļa. Jā, nu tāpēc, man liekas, tāda Zemgala, kuri tomēr, man liekas, ka visi džeki ir jauni un maz kurš, es domāju, papildu strādā, jo man liekas, ka Zemgalē ir džeki, kas vēl mēģina. Tur kaut kas studēs. Jā, nu studē, nu, ok, labi. Tas arī tomēr ir sēdēšana un... Bet tu var mācīties arī autobusā. Jā.
Nē? Jā. Brauc lietu paralēli, mācies jā. Datora. Jāpiemina arī tas komentārs, kas bija mūsu pēdējām epizodē. Ja, nē, man liekas, Subaru, tas bija cits žeks. Tas ir Matīs Baraņģikovs tieši par tiem lieliem rezultātiem. Un es domāju, ka kopumā minot to, ka lielie rezultāti hokejā ir īpaši nav tā kā retums, tomēr arī jāsaprot, ka hokejā 1-0, 2-1, 3-2, nu tas ir tāds mazs rezultāts, jo bieži vien hokejā gūst vairāk vārdus. Tāpēc es domāju, ja komandu līmeņi atšķirās, tad tās lielās vārdu starpības varbūt nu, nav tik traģiski, kā piemēram, ja futbolā kāds uzvar, nezinu, 8-0, tad tas ir, nu, vau, wow, bet hokejā, nezinu, 7-0, 7-1, tas vēl, nu, man liekas, ka nav super trāki. Nu, kopumā, jā, varbūt pa līgas kvalitāti un interesi, tas parāda to, ka varbūt tas līmenis ir atšķirīgs, un tad, nu, tur jā, jautājumi par komandu kvalitāti un komplektāciju, bet es domāju, ka, nu, pagājušā gada ir ieguši kaut kādas mācības, un es domāju, arī sezonas laikā, ir tīpaši, kad sāksies varbūt kaut kādās citās līgās pārmaiņas un tik papildinājumi veikti, es domāju, ka pirmajā gadā noteikti nedrīkst vērtēt arī jauno komandu nezinu, līmeni, jo viņi jau arī īsti nezinu, uz ko viņi parakstās. Tu it kā saproti, bet tajā pašā laikā, kamēr tu neesi uz ledus un nespēkojies pret pretnieku, nu, ir ļoti grūti pateikt, es domāju, to īsto līmeni. Un tāpēc es domāju, ka kopumā tā ir laba zīme, ka pievienojas arī igauņu un lietuviešu komandas mums. Jā, varbūt kāds smīkņā par to, kādas lietuviešu, kādas igauņu komandas, bet kopumā, nu, kaut kādai interesei tieši arī hokejistiem, jo es domāju, ja mums Latvijas čempionātā būtu 6 komandas, kas spēkojās visu sezonu savā starpā, nu tur jau vēmiens sezonas beigās visiem vienam pret otru būtu. Es domāju, tas ir kopumā labi, un es domāju, ka līga lēnām, bet aug, nu, lēnāk nekā gribētos noteikti jāpiemin. Tāpēc, nu, ko mēs varētu arī tam komentāram vēl piebilst. Par vārtu daudzumu, kad ir daudz vārtu, ir vienkārši liela nozīme. Vārtsargiem, manuprāt, Latvijas, jebkurā vietā, jebkurā līgā, jebkurā sporta veidā vārtsargiem ir liela nozīme. Mm-hmm. Bet šeit virslīgā ir liela atšķirība vārtsargiem. Mm-hmm. Es tā pieļauju, kaut vai Prizme ir labs piemērs visu cieņu otrajiem, trešajiem vārtsargiem. Jā, bet tur uzreiz komandas spēle pamainās. Nu jā, reku tiek, tikko bija tā spēle, kur 15, 12 pret 7 jā. Bija, vai kaut kā 12 pret 5 uz Zemgala pret Prizmu. Sākumā ļoti līdzīgi. Spēle bija interesanta, skatāma ar daudz momentiem, intrigām. Ir kā tu pasies rezultātu 12-5, nu tad kas tur īsti bijis interesants, bet tomēr 17 vārtus tu redzēji, daudz goli bija. Jā, varbūt tagad ir 11-0, nav tik interesanti, jā. Bet tomēr tas ir kaut kādā ziņā arī nu, goli. Nu, nav 1-0. Jā, un turpinot par tiem vārtsargiem, vienkārši, ja nav labs vārtsargs, tu nevar būt konkurentspējīgs pret top komandām. Visi top vārtsargi tomēr nepaliks Latvijā, īpaši zinot to, ka es domāju, Latvijā nepelna daudz vārtsargi, īpaši, nu tādi priekš Latvijas līmeņi labi, bet uz pasaules līmeņi nekādi, nu tā godīgi jā. Runājot, tad vienkārši tie vārtsargi, kas kaut cik māks spēlēt un labi spēlēt, dodās prom kaut kur sev kaut ko pierādīt un varbūt nopelnīt vairāk vai vienkārši mācīties uz Ameriku, piemēram. Tieši tā, un tad turpinot atbildēt uz jautājumu. Numur divi ir tas, ka ir tomēr lielas atšķirības līmeņu starp pašiem komandas spēlētājiem, kas ir arī redzams tabulā. Mēs atveram 13 spēles Zemgala nospēlēs 24 punkti, kas ir superīgs rādītājs. Un pēdējā vietā, 9. Mums ir Panka Viļņus ar vienu punktu. 11 spēlēs. Nu, gadrīz tā kā Sankusē šāks NHL, tā kā jūs par līmeni tevi īsti nezinu. NHL komanda ar lielāku budžetu, lielākiem meistariem, arī 9 spēlēs viens punkts. Nu, tad redziet, Hockey Punks nemaz nav tik tālu no NHL līmeņa. Nu, tas joks, protams, bet... Nu, jā, un tad 8. Vietā enerģija, jā, ar 2 punktiem 9 spēlēs, tad HS Rīga 10 spēlēs 8 punkti, kas jau būtu tā kā... Visu cieņu vēlreiz visām komandām, kas spēlē, sezona vēl nav beigusies, bet HS Rīgas tas 10 spēles, 8 punkti, kas vēl būtu tā kā, nu, vēl ciešam. Bet to, ko es gribu pateikt, ka šī līmeņu starpības veicina arī šos te lielos rezultātus. Mm-hmm. Un ja vēl pastarīšu komandai vārtos nestāv labs vārtsargs, tad tur var aiziet auzās. Jāsaprot arī to, ka Latvijas komandās, īpaši vadošajās spēlē daudzi, nezinu, tā kā jau
pieredzējuši spēlētāji ar lieliem CV, ar lieliem, tas pats Miķels Rēdliks, tas pats Mārtiņš Kārsums, Gīns Mēja, nu, vēl un vēl var saukt Brāhmanis Edijs, Pujets, nu, tie ir tādi spēlētāji ar uzvārdiem, kas tomēr komentārs neprasa. Ar lietuviešiem, man liekas, ka nav tādu veterānu, ko piesaistīt komandai, kas kaut kur ārzemēs ir spēlējis, lai celtu to kopējo komandas līmeni. Viņi visi kaut kur ir kaut ko spēlējuši, kaut ko darījuši, bet tas vidējais līmenis ir diezgan zems. Un, tāpēc tās, man liekas, latviešu komandas tik ļoti var pāriet pāri, ja to var nosaukt nu, mūsu kaimiņu valstu komandām. Bet kopumā, nu... Kaņš City ceļās. Jā, viņi ceļās. Tur viņi ir puskomanda ar importēm. Jā, nu viņi arī, man liekas, arī tā kas sastāda vislielāko konkurenci pagaidām. Un, tāpēc, jo viņi atļaujās imports paņemt. Nu jā, viņi investējās. Viņi, es domāju, ir komanda, kas kaut ko cenšas un ar to arī ir jāapsveic un jāatbalsta. Un es domāju, kaut kādā ziņā spriest par to, ka slikti vai labi, es domāju, ka noteikti tas ir labi, jo mēs ceļam kopējo interesi arī ārvalstīs. Un, nu, ārvalstīs, nu tomēr taisam plašāku to nu, čempionātu interesi, to loku, jo nu, mēs redzam, basketbolā ir Latvijas-Igaunijas līga, nu, futbolā labi nav, bet tomēr tur arī notiek kaut kādas savstarpējās spēles ar citu valstu komandām. Kaut kādā ziņā tomēr paplašināt to hokeja virtuvi lielāku, jo nu, tomēr būs godīgi, cik reizes sezonā tu ieskatīties vienu to pašu spēli ar vienu tiem pašiem pretiniekiem. Ja tāpēc es domāju, tas ir labi. Redzēsim, kā tas attīstās, jo nu, tomēr gribētos, lai ir kaut kāda straujāka attīstība, bet nu, zinot finanšu rocību un kopumā atbalstu sportam, nu, ir kā ir. Nē, es domāju, ka virslīgi noteikti iet uz augšu. Tad, kad bija Dinamo, tad viņi bija tādā aizkadrā. Jā, nevienā tagad, neinteresē, tāpēc, ka bija tagad, tā lielā spīdīgā rotaļlieta, kas visiem bija pa priekšu, kas bija tā wow, un tur arī bija cits līmenis, bet tagad, kad mums jāfokusējas pašiem uz sevi, ir tāds bišķīt, es domāju, ieskriešanās vēl laiks, jo nu, tomēr tas Dinamo laiks tas bija vēl salīdzinoši nesen, un kamēr pārējot, orientēsies un nezinu, vēl sapratīs, kā paķert vairāk to vietējo publiku, nu, paies kāds laiciņš. Mums te patīk runāt par drošības komitejas disciplinārajām komitejām. Atkal ir bijusi sēde. Nu, no tādiem lielākiem lēmumiem, kas būtu interesants, ir to, ka lietuviešu spēlētājs no enerģijas komandas par fizisku kontaktu ar tiesnesi ir saņēmis 10 spēļu diskvalifikāciju. Jā, žēl, ka nav video. Nē, nu, varbūt kaut kur ir. Viņš ir jāpameklē, jo tā bija spēle starp Igauņu un Lietuvas komandām. Tāpēc īsti Latvijas virslīgas YouTube lapā nav video, bet es gan jau varbūt kaut kur varētu atrast. Nu, kas ir jāpiemina, man liekas, ka ļoti interesanti ir tas, ka nu, par kontaktu ar tiesnesi jautājums, cik ļoti liels tas kontakts, vai tas bija tieši tāds pats kontakts, kā bija tam jaunietim, kur viņš iekaustīja tiesnešus, vai nu, kontakts, nu, ka tu nezinu, iebortēji netīšām uzskrēji virsū, vai nu, kaut kā tā. Nu, bet, nu, ja tās ir 10 spēles, tas jau ir diezgan tāds, nu, tāds barks sots. Nu, tad tur tiešām kaut kas ir bijis. Kaut kas man nelīmējās kopā, pieminot vēlreiz šīs te rasisma lietas, ja skatītāji nezin, tur tā arī viss tas apstājās. Želbovskim anulēja sodu un sodu piešķīra šim te japāņu spēlētājiem. Un vēl diviem. Vēl diviem, tā kā tur viss tā ir apklusis. Noklusis, jā. Un vienīgais, ko mēs varam pieminēt, kad šis te japāņu spēlētājs Twitterī ierakstīja, aprakstīja visu to situāciju. Jā, ka ar viņu nesazinājās, viņu neinformēja un nu, ka viņš ir lepns par saviem komandas biedriem, kas ir iestājušies pret nu, šo rasismu, kas potenciāli vai ir noticis vai nav noticis, mēs nezinām. Nu labi. Mēs īsti arī nevaram komentēt, neesam redzējuši to video, bet kaut kas dīvains, to mēs varam noteikti atzīt. Jā, nu tā, kopumā sezona Latvijas vislīgā rīt jau pilnās parā, nu, Zemgale izvirzījusies tādā vadībā, nu, tādā izteiktā priekšgalā šim visam kuģītim, tālāk ir tas Mogo Kurbats, tagad bišķīt prizme ir, nu, tā kā, nezinu, atdalījusies no tā pirmā top 3 un... Protams, arī tas komentārs par noslāņošanos, nu, būsim godīgi, jebkurā čempionātā ir tāda veida noslāņošanās, ko mēs arī redzam Baltijas čempionātā. Vēl ir šis te Twitter raksts no federācijas, gribējām izlasīt. Vai tu vēl kaut ko par virslīgu? Nē, tu domā šo te? Jā. Jā, interesanti bija tas, ka Latvijas hokeja federācija Twitterī ierakstīja to, ka Rudolfs Kalvīts ir apstiprinājis, ka Latvijas izlasē novembrī spēlēs pret Franciju savainojumu dēļ nepalīdzēs Oskars Batņa, bet Oskars Batņa tieši pēc šī ieraksta aizvadīja spēli Helsinku, bet Jukurit komandas sastāvā un guva vārtus, tā kā
Neizklausās, bet interesanti. Varbūt tur ir kāda mikrotrauma, varbūt viņš spēlē uz pretsāpju līdzekļiem. Nu, vienkārši interesanti, ka ir tik publiski paziņojums, visi internetā pārdzīvo, Oskars Batņa fanu mīlulus un arī, es domāju, ļoti labs papildinājums Latvijas izlasei, bet, nu, cikā, varbūt nevajag cilvēku raustīt, ja viņam ir kaut kāda mikrotrauma vai tiešām trauma, ar kur viņš spēlē, bet joprojām gust vārds. Nu, pārbaudes spēles nav tā vieta, kur iet kaut ko pierādīt, un, man liekas, Oskars jau ir pietiekami izdarījis valsts vienības labā. Man bišķīt arī, nu, labi, tas tā bišķīt piesienoties no manas puses, bet tikpat labi viņi var ierakstīt. Nu, jā, Elvsmers Līkins arī nebūs, jo viņš tomēr pāri Okanam spēlē nav laika atlidot. Nu, labi. Nu, labāk, ka viņi uzraksta, ka viņš nespēlēs, nekā, ja viņam tiešām ir savainojums, ko es pie... ne jau Rudolfs Kalvīts izdomāja no zila gaisa, ka viņam ir trauma. Protams. Gan jau, ka tiešām kaut kas ir, vienkārši tas, ka viņš var aizdīt spēles un noteikti spēlēt. To, ko es minēju, bronzas medaļnieks nevajag aicināt. Izņemot dažus individus, varbūt. Pēc individuālas pieraksta jāpaskatās un jāpajautā. Es domāju, bet to jau arī būsim godīgi Latvijas hokeja federācijas sazinās. Es domāju, ar katru individuālu pajautā, kā iet, gribi, negribi. Un vai arī vienkārši pasaka, mēs tev neizsauksim, jo nu, tomēr jaunies. Nu, jo Kasparam Daugaviņam pierādīt sev pārbaudes spēlēs, nu, ko viņš tur pierādīs. Viss jau tāpat visu zina. Un, tāds pats ābols visticamāk arī diez vai brauks. Bet nu, es domāju, tas ir vairāk tādiem jaunajiem un cilvēkiem, kuriem vajag to restartu. Tā ir. Es zinu, ka šādus jautājumus zvana un jautā, bet es arī atkal zinu no spēlētāja puses, ka viņi ir patrioti un lai kāda situācija viņiem būtu, viņiem lai atteiktu būtu baigi jābūt kaut kādam iemeslam. Jo dažkārt uz to novembra pārspēlēm, nevis pārspēlēm, bet spēlēm, braukt nav diži liela vēlme, bet tu atteikt negribi. Un tu nevari, jo tā ir Latvijas izlase, tu zini, ka būs foršas emocijas, ka tās ir mājas tomēr. Tāpēc šis te jautājums ir ļoti... Nu, redz. Tu saproti, uz viņu var atbildēt. Jā. Nu, mēs ierakstam podcastu 2. Novembrī. Sastāv paziņot trešajā, tas nozīmē, tad, kad jūs visi izmāk klausāties, sastāvs jau ir izziņots, nu, un nākošajā epizodē mēs noteikti varēsim pieskarties, aprunāties, nu, kā tad patiesībā bija, kas tad ir izsaukts, un... Varbūt kādam kāds pārsteigums būs potenciāli. Nu labi, es domāju, ka mēs īstenībā jau runājamies. Man nav neviens vēl zvanījis tev. Tev nav? Nē, man laikam nē. Nu, es īsti nezinu, kādu lomu es tur varētu pildīt, izņemot, nezinu, ūdens pienesēju, bet... Nē, nu mēs kopā. Es dielīšu ūdeni. Nu, mēs varētu arī piecīšu uz soliņu, slidojot garām dot. Labi, es domāju, mēs jau pietiekam ilgi jūsu laiku un ausis patērēm. Tā kā, paldies, ka skatījies. Ja jau tu tik ilgi skatījies un klausies, noteikti piesako mums YouTube, piesako Spotify, nospied visas zvaniņus, visas sirsniņas, īkšķīšas uz augšu, atstāja komentārus YouTube. Mēs noteikti tos lasām, re, kur mēs viņus apskatām un arī veidojam potenciāli nākošās epizodes, pateicoties jūsu komentāriem. Ar jums bija kopā Ripa Vārtos un mūsu draugi no Sinotipa sporta bāra. Rois un Dāvis. Paldies. Liels paldies.